Essa messi in periava armiglia, va mia canai mia chi armosori. Voda homos vara lidziga tamna, naidnieka generalin bižaja. Vīri, kas seko tam dumji arīgi, un tomēr nāves tie nevīstās. Pat ja tie drosmīgi vēl nu nicināt, debes tiem nepiedos sācelšanos. Tie, kas čersojuši ir lielo valdnieku, nepazīst laikus klāvots tohašos, kā mērna naidnieki iznicināti. Rauciet uz priekšu uzbrukumā, izved savu zobenu, kaujā dodoties, kaujā mums jābūt krīt izgatā pavienu.